Leitão magazine piedalā. Ļaudis, pienācis laiks kārtējai emisijai. 14. marts, Sapņu fabrika. Mūzikas un kultūras žurnāla Veto magazīna jubilejas svinības. Spēlēs, astronauti, pirmdēju piedzīvojumi, Indigo, Pending Dreams un Old Yellow no Latvijas, kā arī Frank Turners no Lielbritānijas. Paralēli izpildīsies Dansko Teik DJ un DJ. Acis priecēs Kristiāna Brektes darbu izstādu un skateboarda šovs. Tātad, 14. marts, Sapņu fabrika, ieeja no 2018. Kas tad ir no parašūtu? Biļetes izstāta, biļešu paradīze.